Re, viss ēters ir te! Tikmēr šorīt līdz ar pirmajiem saules stariem Rīgas ostā ienāca viens no lielākajiem ASV jūras spēku kuģiem. Tas notika plānotā ostas apmeklējuma laikā, kā arī lai simbolizētu NATO vienotību un solidaritāti. Plašāk par to Kāras Miksons. Majestātiskais un vairāk nekā 250 metru garais kuģis Rīgas ostas akvatorijā pārvietojas ar velkoņu palīdzību. Nostas apmeklējums seko pēc dalības starptautiskās militārās mācībās Baltijas jūrā. USS Kearsarge ir pirmais šāda tipa kuģis, kas piedalās mācībās Baltijas jūrā vismaz 20 gadu laikā. Kuģa, kas vienlaikus ir 22. Jūras ekspedīcijas spēku flagmanis, misija Baltijas jūrā ir veicināt drošību jūras reģionā. Ir pagājuši apmēram 20 gadi, kopš šādas klases kuģis ir bijis Baltijas jūrā un piedalījies mācību manevros. Mums šī ir pirmā reize šajos ūdeņos, tāpēc šīs ir ne tikai atmiņā paliekošs, bet arī ļoti aizraujošs notikums. Uz kuģi iespējams izvietot un izmantot dažādus lidaparātus, piemēram MV-22 Osprey, kuram ir maināms rotoru leņķis. Šos gaisa kuģus izmanto speciālo operāciju spēku nogādāšanai lielā attālumā, kā arī vienības apgādes operāciju veikšanai visos laika apstākļos. Aizvadītajos mēnešos jūrā notikušas vairākas mācības, kurā piedalījies arī šis kuģis, piemēram, trenētas sadarbības spējas ar Zviedrijas un Somijas bruņotajiem spēkiem, kas savu ceļu uz pievienošanos NATO blokam aktīvi uzsāka pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā. ASV jūras spēki savas misijas veic starptautiskajos ūdeņos, tai visā pasaulē, un nereti mēs atrodamies nelielā attālumā no Krievijas kuģiem. Arī Baltijas jūrā šādas situācijas ir bijušas, bet es varu pateikt to, ka šīs satikšanās reizes ir bijušas profesionāls no abām pusēm. ASV amfībijas tipa armijas uzbrukuma kuģa apkalpe ir vairāk nekā 2000 cilvēku, bet vienlaikus sklāja var būt līdz pat 1500 apkalpes locekļiem. Rīga ir pēdējā Baltijas valstu osta, kurā kuģis piestājas. Māja beigās tas pietavojās Tallinā, bet augusta beigās kuģis bija Klaipēdā. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.